Nu, man mamma auda, nu, kā samūčka, jā? Un it kā man pazīstams šitais darbiņš. Māksliniece Anita Lukača pašā Ludzas centrā atvērusi savu meisterklasi. Pagaidām tā darbojas vēl tikai 2 mēnešus, tāpēc laiks rādīs, vai skaistajām seģenēm austiem svārkiem un ģimenes veidotiem pinumiem būs pieprasījums. Aušana ir mākslinieces sirdslieta jau kopš skolas laikiem, kad viņas rokām tapušas visparastākās pīnītes. Man viss patīk. Man visu patīk taisīt, man patīk eksperimentēt, kaut ko citu pamēģināt, kaut ko jaunu, tāpēc aizgāju pamācīties, un lai visu šitos tehniskos zīmējumus, krāsu salikumus, lai visu zināt, izjust kompozīciju, un tagad gribas kaut ko jaunu mēģināt visu laiku. Steļu sagatavošana ir sarežģīts un darbietilpīgs process. Nereti aizņem pusi no visa laika, kas paredzēts segas vai kāda cita drēbes gabala aušanai. Roku darbs viņš ir dārgāks, un cilvēki nesevišķi grib nopirkt šo dārgāko. Ja būtu kaut kas vairāk automatisks, lai uz puses, ja? Nu, tas jau sanāktu lētāk un varbūt cilvēki labāk nopirktu. Šobrīd Anitai esot saspringts laiks, tuvojas dziesmu un deju svētki. Deju kolektīvi pasūta audumus jauniem tērpiem, protams, arī villainis. Latviskās krāsas jau vairāk skaitās dzeltenas, zaļas, brūnas, zemes krāsas, tādas, kā tīri latviešiem tādas tīri sarkanas un vai tīri zilas jau nesevišķi. Anita stāsta, ka viņas mājās katrs iesaistās radošajā procesā. Cits tin kamolus, cits pin klūgu grozus. Tagad mājās segu augļu. Viņa sarkana, nu tīri sarkana, sazagribēja tikai sarkano krāsu. Tas ir kā dvēsele prasa. Steles, kuras Anita izmanto segu aušanai, esot stingrākas nekā tās, kas mantotas no vecmāmiņas, tāpēc arī sanākot mazāk kļūdu. Audeklis ir gluts un tieši tāds, kādu mākslinieci to ir iztēlojusies. Viņa uzsver, ka aušana nav piemērota nepacietīgiem cilvēkiem. Jo sarežģītāks raksts, jo darbietilpīgāks process, tomēr rezultāts vienmēr ir pūļu vērts. Savaldīt dažādas krāsas diegus un tos izaust glītās pīnītēs vai sedziņās, Anita Lukača māca arī bērniem vietējā mākslas skolā. Tas mākslinieci esot maizes darbs. Ja kāds ienākšot meistarklasē un jautāšot pēc padomu, viņa sola neatteikt, bet gan palīdzēt. Cilvēki, ka nāca, viņi prasīja pamācīt tur kādu grīceliņu lupatnīku izaust vai šito bizi uztīt, pamācīt. Nu, es it kā nu, ar mieru. Ja kas gribēs, es ar mieru. Tikai vajag, lai cilvēki gribētu. Ne katrs tas vajag ļoti daudz pacietības. Audēja ir viena no tām retajām profesijām, kas raksturo mūsu tautas kultūru vēsturi. Savulaik smagais rokudarbs tagad nereti ir aizvietots ar elektroniku un zaudē to dvēseliskumu, kas ielikts aužot ar rokām. Audēja strādājot, var justies iemīlējusies, bēdāties, smaidīt un raudāt. Ik katra emocija ieaužas dažādos audumos un caur krāsām stāsta, iespējams pat cilvēka dzīves stāstu.